Man no visiem keramikas materiāliem, ar ko es esmu strādājis, māls ir vissiltākais, visenerģētiskākais. Mani viņš savieno no pēdām līdz kosmosam. Šajā izstādē tie ir Latvijas māli ar vienu izņēmumu. Latvijas māli no dažādām atradnēm, parakti dažādās vietās. Tas, cik tie paši brūnie toņi Latvijas māliem dabā ir daudzveidīgi, tas mani pārsteidza. Un daļēji es esmu pat apzināti meklējusi mālus, kas ir citādākā tonī nekā jau man ir krājumā, un skatījusies, kā viņi darbojas viens ar otru, nededzinot. Un konkrēti šī izstāde ir stāsts par to Latvijas māli. Es ar viņiem šeit gleznoju. Tie ir stāsti, un tad arī, protams, ainavas, bez kurām, man liekas, latvietis vispār nevar sevi apzināt, jo viņš ir dabas sastāvdaļa. Ļoti priekš manis bija svarīgi stāsts par darbu Mans ceļš, kur es tā kā minu, kad bērnībā, kad tu ej pa šiem dubļainajiem ceļiem un nevar kāju pacelt, tas liekas smagi, grūti. Pēc tam dzīvē, kad jau tu saproti, ka šis materiāls nav tikai dubļi, bet ka tas ir tas, kas atstājais tevis arheoloģijā, nākamām paaudzēm, kaut kādu atziņu par šo laiku. Ja manis šeit nebūs klāt, varbūt kāds, kas skatīsies, padomās, kas tam cilvēkam, kas tiem māliem strādā, kas viņam galvā. Šobrīd kā keramiķis es esmu izaugusi tik tālu, ka man nav obligāti jādedzina. Man ļoti, ļoti gribējās izstāstīt šo stāstu. Jā, mēs zinām Bībeles vakarēdienu, zinām slavenas gleznas, zinām dažādu mākslinieku instalācijas un stāstus par šo tēmu. Man šis tiešām ir mans vakarēdiens, kur galvenais ir šis māls, jo es no tā pārtieku gan burtiskā, gan filozofiskā nozīmē. Pie mana galda var apsēsties mani draugi, mani dombiedri, arī tie, kas kādreiz tev var pagriezt muguru, bet tā ir dzīve, un tas ir māls. Man ir sajūta, ka jo es kļūstu vecāka, jo vairāk es ar šo materiālu saprotos. Man liekas, nevis viņš man pakļaujas, bet es viņam pakļaujos. Es nāku no zemes, es ar viņu esmu dzīvojusi, es no viņas esmu piepildījusies, uzlādējusies, varbūt tāpēc, ka visu mūžu to daru, ka manas rokas ir kopā ar šo materiālu. Patiesībā es atgriežos gan Rēzeknē, gan arī milzīgā kultūras pilī, es tā gribētu teikt. Es ceru, ka tie, kas nāks uz koncertiem un arī atradīs laiku apstāties un paskatīties, bet jūtos labi.